Šādi ir bruņoto spēku vēstule Latvijas sabiedrībai. Galvenā doma – aicinājums kritiski vērtēt spekulācijas no dažādiem avotiem par iespējamiem Latvijas apdraudējumiem, lai neatbalstītu Krievijas propagandas mašinēriju tās mēģinājumos sēt bailes par iespējumu Krievijas uzbrukumu Latvijai. Ar šo vēstuli devāmies uz Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultāti. Profesors saka, ka šī vēstule, viņas prāt, nav sasniegusi savu mērķi. Es drīzāk vērtētu šo visu kā varbūt ne sevišķi veiksmīgu komunikāciju ar sabiedrību. Tā ziņa jau ir tāda, ka slikti ir, ja? Nu, tas tā vienkārši, ja? Un jo vairāk mūsu mierina, jo acīm redzot sliktāk ir. Es domāju, ka hibrīda kara apstākļos ir ļoti rūpīgi jādomā par šiem vēstījumiem sabiedrībai, jo tie var, nu, radīt arī, nu, jā, protams, cilvēki droši vien ir, kas varbūt spiedienu zāles vairāk iedzēr šodien, ja, tieši pateicoties tam. Vēstule rakstīta, lai tieši spiediena zāles nebūtu jādzer, pauž bruņotajos spēkos. Esam drošībā, bet iebiedēt un satraukt Kremlis mēģinājis vienmēr. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka viņiem ir vajadzīgs, jo vairāk būs kaut kāds haoss rietumu sabiedrība arī pie mums, ja, lai šūpotu šo situāciju. Interesanta detaļa. Vēstulē Krievija tiek rakstīta ar mazo burtu. Tas bijis apzināti. Nu, lai viņi pilni jūs, lai viņi rakstītu ar mazo burtu, ja, visam vienkārši. Nu, nu, redzam, kad arī poļi, ja, viņi jau pārdevējuši, ja, ka Ļeņingrad nosaukuši pa Kenigsbergu, ja, un tā, ka tas ir tāds pats kopējais lēmums laikam šādā veidā izpaust savu attieksmi pret agresoru valsti. Bet kā tad ir ar satraukumu? Jautājām iedzīvotājiem Rīgas ielās. Un kā nu kurais? Daļa atzīst, ka arvien biežāk un vairāk dzird par iebrukumu Latvijā. Cik es cilvēkus, ar kuriem esmu saskarē, neviens nav drošs par to, ka tas varētu nenotikt. Ziņu portālos ir tādi virsraksti, šatad, kas mazliet tā kā uzdzer nevajadzīgu stresu, tā to varētu nosaukt. Es esmu tā kā, nu, par Ukrainu, jā, par Latvijas apdraudējumu mazāk. Kaut ko pa Igauniju bišiņu redzēju, bet tas arī viss. Sevišķi YouTube skatās, tur viss tās prognozes tieši pa Baltijas valstīm. Ne visai labas perspektīvas. Viņi principā ir krievu valodā, bet nu tādi objektīvi, normāli līdzi, ne jau krievu propaganda. Visiem, kuri satrauc, slaidiņš atgādina, ka šobrīd bažām pamata neesot. Paskatāmies uz reālo situāciju šobrīd. Jā, tad Krievija ir iestrēgusi karā Ukrainā. Viņi metusi visas savas kaujas spējīgākās vienības Ukrainas frontē. Arī tās visas vienības, kas atradās rietumu kara apgabalā, kas ir tātad mūsu, kā saka, Krievijas robežu kopā šobrīd Krievijai. Nav tāda resursa, lai viņu izveidot vēl uzbrukumu grupējumu kaut kur uz, teiksim, NATO virzienā. Arī izplatītās prognozes par nākotni, par iespējumu iebrukumu pēc vairākiem gadiem ir emocionāli pieņēmumi un panāk iebiedēšanas un satraukuma radīšanas mērķi, saka bruņotajos spēkos. Tas gan nenozīmējot, ka neesot jāgatavojas. Kā minēts vēstulē, ikdienu gatavojamies karam, lai tā nebūtu. Dāvids Renefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.